Tā kā līdzinājies aizsardzības ministrs Raimonds Vējons ievēlēts valsts prezidenta amatā, aizsardzības ministra postenim Zaļo un Zemnieku savienība virza partijas biedru Raimondu Bergmanu. Par šādas izvēles motivāciju vairāk jautāsim Zaļo Zemnieku savienības Saeimas frakcijas priekšsēdētājam Augustam Brigmanim. Labrīt! Labrīt! Brigmaņa kungs, kāpēc Raimonds Bergmanis ir piemērotākais ministra amatam un kāpēc viņš ir piemērotāks nekā otrs iespējamais kandidāts Armands Krauze? Es domāju, ka katrā gadījumā mums bija ļoti nopietna saruna frakcijā, valdes sēdē, un jebkurā gadījumā abi šie kandidāti, mūsuprāt, ir cienīgi būt par ministriem. Nu, katram savs laiks. Šobrīd ir mūsu darba kārtībā aizsardzības ministrs, un šajā sakarā es varu teikt, ka tās varbūt profesionalitāte, arī pieredze šajā jomā, mūsuprāt, bija nedaudz pārāka par otru kandidātu Armandu Krausu, kur varbūt ir citas labas īpašības un citas iespējas sev pozicionēt kādā ministra amatā nākotnē. Bet, nu, teiksim tā, pamatā jau Bergmani kunga raksto viņam, teiksim, jau līdzinējais darbs, tas pats par sevi, ka viņš ir ievēlējis par Saeimas deputātu, jau liecina, ka viņam ir sabiedrības atbalsts, bet neapšaubam viņa darbs Saeimā veselā tajā jomā, kas ir saistīts tieši ar aizsardzības jautājumiem. Viņa līdzinājā pieredze darbā aizsardzības ministrijas struktūrās. Tas nav mazs svarīgs faktors, kad absolūti ir nu, informācija, ka viņam varētu būt arī pielaida pie šī visaugstākā NATO līmenī. Es domāju, valodas zināšanas, cilvēks komunikabls un galvenais līdzsvarots un jāsaprot to, ka šī sfēra, kas aizsardzības ministri, ir absolūti ļoti jūtīga un sensitīva. Šeit nevar būt kaut kādas krasas nepārdomātas rīcības, manuprāt, un arī apvienības prāt, Bergmaņa kunga kandidatūra ir visnotaļ cienījama un es domāju, ka būs labi. Tātad pielaida Bergmaņa kungam varētu būt? Nu, es par to nešaubos. Jā, bet noteikti mums jārunā arī par šobrīd notiekošo koalīcijā. Kā tad koalīcijas darbi ir ietekmējuši notikušās prezidenta vēlēšanas? Manuprāt, vakar bija konstruktīva saruna koalīcijas sanāksmē. Protams, premjeri izteica savu viedokli, un es viņu pilnībā atbalstu par to, kas tā priekšā ļoti nopietni darbi ir. Tātad nākošā gada budžets ir jautājumi, kas saistīts ar veselu virkni situāciju, kas saistās ar budžeta nu, pavadušiem likumprojektiem, par pensiju jautājumiem, par skolotāju algām, vēl veselu virkni tādu jautājumu. Es domāju, ka šeit ir ļoti svarīgi, lai koalīcija darbotos kopīgi ar izpratni, lai nebūtu, teiksim, nu, dziļi kaut kādu populistisku nepārdomātu lēmumu. Un, manuprāt, tā vakar bija diezgan vērtīga un vajadzīga saruna, kur diezgan nu, tieši un atklāti tiek uzdoti jautājumi koalīcijas partneriem, vai viņi vēlas kopā konstruktīvi strādāt. Es domāju, ka ļoti pareizs jautājums uzstādījums un vakar šī koalīcijas partneri apstiprināja viens otram, ka, nu, jāsādā kopīgas lietas labad un jāliek pie malas ir nu, viena otra, varbūt, savas personīgās ambīcijas.